550 000 tik stundu sabiedrības labā nostrādāti par pērni izdarītiem dažāda veida likuma pārkāpumiem. Pārreķinot naudā sabiedrībai, tas ir vismaz 1,5 miljona eiro ieguvums. Šodien kopā ar likuma pārkāpējiem sabiedriskos darbus labprātīgi veica gan Tieslietu ministrijas, gan Valsts probācijas dienas darbinieki, lai ar savu darbu pateiktos fondam, kurš ikdienu citiem palīdz brīvprātīgi. Par to Zanda Ozola Balode. Kundziņsalas skolā šodien rūdz gan zāles, pļāvējas, gan čab bērnās lapas. Tiek cilāti grābekļi un slotas. Savulaik pamestā skolas ēka pašlaik ir sociālā uzņēmuma Tautas palīdzības fonds pārziņā. Fonds tajā iekārtojas mākslu, izglītības un tehnoloģiju centru. Gan apkārtnes, gan tālāko apkaimju ģimenes te var kopīgi pavadīt laiku. Taču, lai to sakoptu, ar pašu spēkiem ir par maz. Nu, šī mums šodien ir lielākā talka, vairāk kā 80 cilvēki. Un tāpēc arī gribas, lai būtu padarīti tādi paliekoši darbi, salīmētas tapetes. Katrs talkas dalībnieks saņem uzdevumu. Starp talciniekiem ir gan Tieslietu ministrijas, gan Valsts probācijas dienesta darbinieki, gan arī tie, kuriem sabiedriskais darbs piespriests piespiedu kārtā. Daniels atzīst, ka 1,76 promiļu reibumā vadījis auto pārsniedzot ātrumu. Viņam par to piespriestas 40 stundas piespiedu darba. No tām lielākā daļa jau nostrādāta palīdzot cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Vai šo tu uztver kā sodu, kura dēļ tu vairs nekad nedarīsi to, kā dēļ tev piespriežas? Nu, es to nopietni vairs nekad neatkārtos. Es jau pats esmu pamanījis sev, kas jau pamainījies, ka man kāds kompānijā draugs vai kaut kas tam līdzīgs prasa, ka esmu iedzērs pēc stūras piesaisties vai kaut ko tāds uzreiz sāku kategoriski. Nē, kas nevaru. Tomam par neatļautu vielu lietošanu un glabāšanu piespriestas 140 stundas darba sabiedrības labā. Ir jāatstrādā stundas, jo, kā mēs visi zinām, Latvijā nedrīkst vazāties apkārt ar zaļām lietām kabatā. Tas mēdz būt neveselīgi jūs brīvajam laikam, kā manai sestdienai šodien. Šī ir tāda iespēja šiem cilvēkiem nu, saskatīt kaut kādu citu perspektīvu un darīt kaut kādas vietas, kuras viņi nav šim darījuši. Un daļa no mūsu sabiedrisko darbu klientiem arī pēc tam, kad jau sods ir beidzies, turpina šīs vietas darīt. Kopīga talka ar sodu izcietējiem iecerēta kā pateicība Tautas palīdzības fonda darbiniekiem. Viņi un arī daudzi citi uzņēmumi sabiedriski derīgā darbā nodarbina Valsts probācijas dienesta klientus, un tas nevienmēr ir viegli. Zanda Ozola Balodēnis Kupčs, Latvijas televīzija.